Čau, tas ir Sīkla Salēna. Man tāda kas kārtējā paka no Ķīnas. Jā, no Ķīnas. Atnāk uz baltā tāfela ķipa saucamā. Un jā, samaksāju par viņu nepilnus 2,50 € kaut ko. Nāc aptuveni 2 nedēļas, bišķi vairāk plus mīnus. Gara paka. Gāra paka. Tad esam vēlēt skatāmies, kas tur īsti ir tam izkasts maisam vēderā. Un kas tāds? Līdz smaidīt. Atnākos ar šitādi te gara baltā tāfela ķipa ar putu plastu. Putu pastūdu, diezgan īstenībā samīcīts ir. Jā, vai iepakots vēl ir ķipa plēvē, tā es saprotu. Es no galvas neatceros, cik viņa bija gara, cik. Ja gribat, jūs varat pagaidīt. Es pēc sekundes būšu atpakaļ ten. Viņš neteica pat vaļā. Labi, tūlīt es būšu atpakaļ. Es esmu atpakaļ un es samalējos, es pa viņu samaksā 1,94 € un viņš ir 45 × 60 cm liels. Ritinu vaļā un skatāmies, kas tur iekšā īsti ir. Nekat īstumā vieta nav, kas tie pa ķīniešu simboliem. Kas tie pa ķīniešu simboliem ir? Es nezinu, vai jūs redzēt. Kaut kāds smaidiņš, kaut kāds pēc eiro izskatās. Un jā, tipa baltā tāfela. Labi, es viņu notestēšu. Un tā jau skaties tālāk gaidi. Pēc sekundes būšu atpakaļ. Nu ko, es esmu atpakaļ. Es uzlīmējis līmplēju virsū uz daļumā. Ja plāksnes pareizāk sakot, un jā, te ķīniešu čībači mani apčakarējuši. Viņš divreiz mazāks nekā norādīts. Tā kā jā, krāni viņa tāda šķībacēna. Pārbūdam, reka ir tieši. O, šis arī no Ķīnas, vai no Korejas, es pat īstenībā nezinu. Es pat negribu fokusēt to ķīnieti. Bet nu labi, mēģinam, akstam. Jā. Jā, bet vienīgais mīnus paliek sarkana pleķi. Nav pareizāk sakot, nevis sarkana, bet no viņa vispār paliek. Šodien vispār viņa kaut ko ķēpēša tādu, ko nevar notīrīt. Tādi te ķīnieši vispār. Jā, spied abunē. Spied like. Komentē. Un jā, padalies vēl. Kā man patīk, ka es rakstu katreiz savādāk. Давай, līdz nākamajam vītkam. Čirību!